mierīgs, un viņš vienkārši atnācis tomēr atbalstīt savus, teiksim, kolēģus, Latvijas pārstāvus šajā cīņā, kur viņš arī turēs īkšķi par Andreju Kukumeiko, kur cīnīsies ar Joey Vegas, sportistu no Ugandas, kuru mēs līdām pat redzēsim savos arī TV ekrānos. Gaidamo nepacietību Joey Vegas parādīšanos uz TV ekrānos. Joeys Vegas, sportistam 35 gadi. Savu laiku piedalījies arī olimpiskajās spēlēs. Viņa īstais vārds ir Joseph Vega. Skatūs vārds, cīn vārds ir Joey Vegas. Neatrastam, kas jūs klējas īstajā vārdā, jeb Muhammeds Ali. Arī sev izvēlējās sev pseidonīmu. Kas jūs klējas izvēlējās septēnim kā Muhammeds Ali. Un tā arī daudz bokseri saīsina savus vārdus. Vai daudz pārveido, vai izvēlē pilnīgi jaunu nosaukumu. Bet nu jā, Joey Vegas profesionālajā boksā debitēja 2007. Gadā. Cīnījies par dažādiem tituliem. Vienīgais tituls, kas viņiem izdevies, vienīgi ir dzīvi, kas viņiem izdevuši iegūt savā īpašumā, ir Āfrikas čempiona tituls un WBC internacionālais pusgā svara čempiona jost. Bet tā arī tik bija čempiona tituli. Cīņas par WBC čempiona titulu, pusgā svara tā viņam neizdevās. Aizdīja vienu savu titulu, aizstāja cīņu, otrajā piedzīvoja zaudējumu. Un līdz ar to izbeidzās viņa sapņi WBC versijā pacīnīties par pasaules čempionu titulu. Un arī pats Joeys Vegas, īstajā vārdā Josephs Vega, sportistam 35 gadi. Līdz 2009. Gadam Joeys Vegas dzīvoja, trenējās un uzturējās Lielbritānijā. Pēdējā laikā viņš ir pārvācis apakaļ uz savu dzimteni Ugandu, Āfrikā. Un arī principā trenējās un aizvien cīt pēdējās divas cīņas, kurās cīt divas izdevas reizes tieši Ugandā, uzreiz savu stautiešu. Bet pagaidām mēs gaidām pretī Andreju Pukumeiko. Andrejs Pukumeiko ir Latvijas čempions pusgājas svarā, jeb svara kategorijā līdz 79,4 kilogramiem. Sportists ir tikai trešais, kuram Latvijas neatkarības atjaunošanas vēsturē ir izdevies iegūt šo čempionu titulu savā īpašumā. Pirmais savā īpašumā pusgājas svara čempionu jost Latvijas čempionu titulu iegūt. Bijušais Eiropas čempions Elvis Mihaļenko, vēlāk šī jost nonāca Mārtiņa Kukuļa rokās, bet nu šobrīd Latvijas čempiona tituls ir pieder Andrejam Pukumeiko. Andrejs Pukumeiko nav uzvarēts pēdējās 4. aizvadītajās cīņās. Šā gada 22. aprilī Pukumeiko jau bija paredzēta cīņa ar Joey Vegas. Cīņa notika olimpiskajā centrā, bet Joeyam Vegasam bija problēmas ar vīzas nokārtošanu. Līdz ar to pēdējā momentā Joey Vegas vietā pretī Andreju Pukumeiko stājās Georgijs Verošvili. Ļoti spēcīgs titulēts gruziņu boksers, bet Andrejs Pukumeiko vajag tikai 3 raundi, lai tiktu galā ar savu pretinieku. Andrejs Pukumeiko nesat vēl bija treņu nometnē ārzemēs, ļoti nopietni gatavojās cīņā ar Joey Vegas. Pats Pukumeiko saka, ka šī ir viņa svarīgākā cīņa. Nespēc, ka Pukumeiko arī savu laiku cīnījies arī pa Baltijas čempionu jostu. Viņš saka, lai par spītiem, kuriem tituliem cīņa ar Joey Vegas. Tā ir goda lieta. Kaut vai no tā skatoties, ka savu laiku ar Joey Vegas cīnījās pats Mairis Briedis.
Это музыка для правильной хаты. Кот и нота. Как Покумейко. И у нас просто такая вот так вот смесь, что лайкари Дезган. Labi nobuksēja ar Dmitri Čudinovu, bijušo WBA pasaules čempionu. Nobuksēja visas 8 raundus, piedzīvoja zaudēt tikai pēc punktiem. Un tā brīža daudzi boksa apskatnieki pievērsa uzmanību Andreju Pokumeiko. Jo tajā cīņā arī būs godīgs, arī es tajā cīņā prognozēju, ka Pokumeiko kritīs diezgan ātri, bet Pokumeiko parādīja fantastisku cīņu, noturējās pretī, labi nobuksēja visu 8 raundus ar pasaules top bokseru, kādreiz top pašu pirmo numuru WBA versijā Dmitriju Čudinovu. Tas jau parādīja vien, ka Andrejs Pokumeiko ir ļoti, ļoti nopiens boksers. Savulaik viņš savukārt ir uzsākā kickboksers. Nezinu, kādi iemesli pēc viņš izdomāja pārēt uz profesionālo boksu. Profesionālā boksā arī cīnījies vairāk arī ārzemēs. Izcīnījies vairāk cīņas arī Lielbritānijā. Bet nu, nostādz uz līgumu ar LNK boksingu. Viņš cīnās principā tikai un vienīgi Latvijā. Vismaz pagaidām. Domāju, ka Andrejs, ja viņš gribēs attīstīt savu karjeru, viņš būs spies cīnīties. Arī ārzemēs Andrejs Pokumeiko, 27 gadi. Aizmugurs 25 cīņas, 12 zaudējumi, vienā cīņā fiksēts nešķirts savukārt Joey Vegasam. Aizmugurs 36 cīņas, 20 uzvaras, 14 zaudējumi, 2 nešķirts. Pasaules reitingā Joey Vegas ieņem 238 pozīciju, savukārt Pokumeiko 245 pozīciju. Tātad abi šie sportisti arī reitingā ir ļoti tuvi viens otram, ļoti principiāli cīņa. Šī ir paredzēta 8 raundu cīņa. Andrejs Pokumeiko ir ļoti cītīgi gatavojis šai cīņai. Interesanti arī, ka Andrejs Pokumeiko ir vienīgais Latvijas pārstāvis, kuram savulaik ir izdevies būt kā sparingu partnerim, leģendāriem amerikāņu bokseram, nu jau dubulu pilsonim, Krievijas un Amerikas dubulu pilsonim, Rojam Džonsam junioram, vairākārtiem pasaules čempionam, vairākās dažādās svara kategorijās. Ar to Andrejs Pokumeiko savā veidā ir arī slavens, un ar to viņš var palielīties. Rojs Džons, kad viesojas Latvijā, viņš kā sparing partneri vienīgo izvēlēs Andreju Pokumeiko. Tas ir liels, manā skatījumā, pagodinājums. Andrejs Pokumeiko, sportis Melnieša šortos, uzņēmies pirmo lomu spēlēt. Bet šis ir tikai pirmais raunds, neatmirzīsim arī to. Pirmajā raundā arī Joey Vegas, īpaši neriskais. Joey Vegas ar milzīgu pieredzi, kā jau teicu, viņš savulaik arī piedalījies olimpiskajās spēlēs 2004. gadā. Tiesa pie medaļām netika. Ja nemaldos, viņš tikai vienu cīņu uzvarēja otrajā zaudēja. Savulaik 2002. gadā Manchesterā iegūst sudra medaļa sadraudzības kausā, kas ir ļoti prestižas olimpiskā boksa sacensības. Cīņš sportis 82. gada 1. janvārī. Ir svētku vērts. Joey Vegas nav tas boksers, ar kuru varētu jokoties. Sportists ir ļoti augsts līmeņi. Bet kā jau minēja Andrejs Pokumeiko, šeit cīņē ļoti nopietni gatavojas. Viņam ir palīdzējuši šajā gatavošanās prosumā arī Zaurs Džavādovs, Ričards Polotņiks, Vjačeslavs Tēviņš un daudzi citi top klases boksoties, bet arī daudzi citi Latvijas labākie boksoties. Redzēsim, ko šī treņnometra pēdējā Andrejs Pokumeiko ir devas. Arī Joey Vegas, kā jau teicu, viņš ieradies Latvijā ar uzkrātu 2 cīņu uzvaru bagāžu. Pēdējās 2 cīņas šķērzīs dzimtenī Ugandā. Joey Vegas ik pa laikam arī viesojās Krievijā. Tas saistās ar to, ka viņa treneris ir Oleks Bogdanovs, Krievu menedžers, un viņu mēs arī redzējām arī Joey Vegas stūrī. Menedžeri pārstāv ļoti daudz top klases. Arī Krievu boksers, tajā skaitā Ruslan Pfeifer, neuzvarēto
daudzas citus. Nu, arī pārtāpums, arī dažas arī zemāks klases pārsvarā. Šis promoters strādā vairāk ar Krievijas un Baltkrievijas sportistiem, bet nu, arī pavidam ir arī kāds afrikāns. Otrais raunds ir sācies. Otrajā raundā nedaudz aktivizējies Joey Vegas. Vistajā vārdā Josephs Lubega. Sportistam 35 gadi. Augums 175 cm. Savukārt Andrejs Pokumeiko par 3 cm garāks. Šajā gadījumā tas īpašu lomu nespēlē. Joey Vegas, kā jau teicu, savu laiku bija diezgan titulēts. Viņš cīnīs par WBC savulaik turēja savā īpašumā WBC internacionālo pusgadsvar čempionu titulu. Tādēļ arī bijis Āfrikas čempions. Āfrikas čempionu godām viņš bija 2012. Gadā. Tiesa decentās tālāk aizstāvēt savu jostu. Uzvarēja un tad gāja tālāk, aizgāja WBC virzienā. Arī cīnījies ir par WBC Baltijas čempionu jostu. Cīnījās ne ar vienu citu kā ar Mairu Brietu. Es cīnu tik apstādām 9. Raundā. Teiktu, ko nākotu cīņu uzvarēja Mairs Brietis. Ja es pareizi atceros, tajā cīņā Joey Vegas atteicās turpināt citu traumu, it kā vai kaut kas tam līdzīgs. Vai nu cīņa bija ritēja punktā Mairim Brietim neklājās viegli. Es domāju, Andrejam Pokumeiko arī neklāsies viegli. Ties, tas bija 3 gadus apakaļ. Tad Ugan Dietim bija 33 gadi. Tad bija Jēzus vecumā, kā populāri to sauc. Šobrīd ir 35 gadi, un teiksim, tā boksera karjera iet jau ar līkni uz leju, bet nu, 35, kas ir 35 gadi, jauns puika, var turpināt boksēties. Kā jau teicu, boksers turpina uzvarēt pēdējās 4 cīņās, īstenībā 3 uzvaras, vienā tikai piedzīvot zaudējumus, piedzīvot zaudējumus tikai pret Mamsuri Jusupovu, sportists, kurš profesionālā ringa aizdīja 14 cīņas visās uzvaras. Top boksers, kurš visticamāk tuvākajā laikā cīnīsies par kādu no tituliem. Tātad cik slēmiem zaudēt sportistam pēdējos raundos, tas nav, tā nav kaut lieta. Tas nav par ko jāpārdzīvo, bet nu jā, Joey Vegas, kā tas ļoti pieredzējis. Joey tad mierīgā manierē boksē. Bija brīži, ko viņš aktivizējās. Tad interesants stils. Redzams, ka Andrejs Pokumeiko vismaz viņa komanda ir pētījusi, zina, kā boksēt ar Joey Vegas, bet redzat, Joey Vegas māk pielāgoties arī cīņām vai mainīt arī savu taktiku. Katrā cīņā viņš nedaudz savādāks, kā viņš zem ieliecās, viņš ir ļoti nērts, grūti noķerams priekšpretniekiem. Otrais rauns ir beidzies. Ja nu tāds otrai, arī otrais rauns ir tāds, teiksim tā, neviennozīmīgi, neteikšu, ko nevar izsaukt nevienu ne otru bokseri. Tātad sekundē Pokumeiko Jevgenijs Aleksejevs. Arī mūsu spēcīgs boksers, kurš arī palīdzēja sagatavošanās posmā pirms cīņas ar Marko Kuku. Mairim Briedim. Prieks, ka Latvijā paliek aizvien labāki un labāki bokseri. Viņi rodās aizvien labāki un paspīt uz Mairu Briežu. Mairu Briežu tas ir mūsu lielākais spīdeklis. Vārdam nav runas. Tie, kas tikko piesaidzās, var painformēt, ka Mairs Briedis arī šobrīd atrodas koncerta zāle Studio 69. Studio 69 starp skatītājiem atnāca atbalstīt savus tautiešus, savus arodu brāļus, boksers no Latvijas. Varbūt pasīties arī uz Joey Vegas, kur Mairs Briedis 2016. Krustoja dūrs, uzvarēja 9. raundu, teica, ko nakaut. Šodien ar Joey Vegas cīnās Andrejs Pokumeiko, Latvijas čempions pussmagajā svarā. Redzams, jā, nu tāds smagnējs izskatās ar Joey Vegas. Pagaidām neko tādu nedemonstrē, bet nu Joey Vegas viņš smaga roka, to ir apriecinājis viņš arī savās pēdējās 4 cīņās. Trīs cīņas, ko viņš no 4 ir uzvarējis pēdējām, viss ar nakaut 2. raundā. Tas parāda to, ka šis boksers vēl ir projām, viņam ir pulvers savs. Viņš var boksēt, salīmē labi redzam, kad Joey's diezgan pasīvi, viņam saudabīgi tāds stils.
Jā, pirmais knockdowns. Nu, izskatās, ka Džoisi uzprasījās, aizsargais, neieturēja distanci, ļāva boksēt. Andrei Pokumenko līdzīgi arī situācija notika iepriekšējā Andrei Pokumenko cīņā, kurā Georgijs Berošvili arī augsts līmeņu boksers. Ā, otrais knockdowns! Nu izskatās, ka šeit Džojam variantu nav. Džojis smagi elpo, izskatās, ka vēl pelt. Nu jā, nu, Valēs ar gozis izskatās, ka atļaus turpināt cīņu Džojam Vegasam. Andrejs Pokumenko tam ir gatavs. Nu, Pokumenko jāturpina uzbrukt, protams, nedrīkst aizmirst par aizsardzību. Pokumenko spēcīgs citiem pārpratsam izdarīja. Pokumenko grib skaisti nosteigt, spilgi grib nosteigt šo cīņu, aizsūtīt dziļā nakautā savu pretinieku. Nu, divreiz izdevās nogāzt savu pretinieku uz ringa dēļiem. Vai tas izdosies šajā raundā izdarīt trešo reizi? Grūti pateikt, bet nu, Pokumenko jūs pareizā cīņa ir trešo reizi. Džojs Vegas uz ringa dēļiem un Valējs Ragozins spiest apstādināt cīņu. Un, nu ko apsveicam, Andrei Pokumenko ar skaistu uzvaru pret ļoti nopietnu pretinieku. Redzams, Andrejs Pokumenko, viņš bija gatavojies, ka cīņa būs ilgāka, bet Andrejs ir patiešām ļoti labā formā. Kāds spēcīgs sitiens ir Andrejs Pokumenko. Pokumenko cenšas noķert brīdi, kad Džojs Vegas mums palaidis rokas. Un, nu jā, redzat, arī Aleksejos rāda liela savā veidā. Viņš rādīja, kā Pokumenko tas izdevās, kā viņš pareizi izdarīs. Apsveicam Andrei Pokumenko ar ceturto uzvaru 5 aizvadītajās cīņās. Vienā cīņā viņš tikās ar Valēriju Mikalausku. Cik fiksēts neiešies, tātad Pokumenko nav zaudējis pēdējās 5 cīņās. Pokumenko, kā jau es vienu brīdi viņu sazinājos, Pokumenko teica, ka viņš plāno iet tālu. Viņš turpinās trenēties un viņš grib pēc iespējas nopietnākas pretinieks. Pirmais solis spērts, uzvarēt Džojs Vegas, kas uz pasaules konteksta ir diezgan atpazīstama personība. Tiesa neko īpašu viņš tādu nav sasniedzis, bet viņš ir piedalījies olimpiādē, bet jebkurā gadījumā viņš savu laiku arī viņš bija starp top 100 spēcīgākiem bokseriem savā savā kategorijā. Cīnīja, kādreiz viņam arī piedarījis, kā jau teicu, WBC internacionālā čempiona josta. Un arī Āfrikas čempiona, viņš bija Āfrikā, kā jau zinām, ir ļoti spēcīgi bokseri. Un, jā, nu pagaidām dodamies reklāmu pauzītē. Sukungi, trešā raunda, 2. minūtē ar tehnisku nokautu uzvaru izcīņa. Pokumenko Andrejs, sarkanais stūris!